No ekonomikas ministra Valaņkunga, kurš vakar bija šeit studijā, izskanēja, ka nodokļu darba grupā tās sarunas beidzot iet uz beigām, beidzot iet uz rezultātu. Kā jūs teikt, vai tas rezultāts, uz kuru iet, šobrīd izskatās, ka ietekmēs pašvaldību budžetus? Ļoti iespējams, ka tas rezultāts ietekmēs pašvaldību budžetus, līdz ar to izmaiņām nodokļos plānoties, kaut gan es uzsvēršu, ka šobrīd nav panākta vienošanās par to, vai un kāda šī nodokļu reforma būs, bet viennozīmīgi mēs sekosim līdz, lai šīs nodokļu reformas rezultātā pašvaldības neciest un pašvaldību finansiālā bāze nekada gadījumā nesamazinātos. Tā noteikti būs ne tikai mūsu kā ministrijas, bet arī jaunās vienotības kopumā uzstādījums, ka finansējums pašvaldībām vai pašvaldību budžeti nodokļu reformas rezultātā nedrīkst ciest. Tad ir koalīcijā vienošanās, ja gadījumā nodokļu pārbīde veidojas tā, ka pašvaldībai kaut kas iztrūkst, tad tas tiek kompensēts? Jā, ja pašvaldībām veidosies nodokļu reformas rezultātā iztrūkums, tad tas būtu jākompensē. Jā. Kas ir tas pozīcijas, kur varētu veidoties? Tas ir iedzīvotāju ienākumu nodoklis, tas jā, ir nekustā īpašuma nodoklis? Jā, tur ir grūti pateikt, tā kā es teicu, tā vienošanās vēl nav notikusi, bet kā jau jūs saprotat, jebkuras izmaiņas, kas skar iedzīvotāju ienākumu nodokli, tās, protams, ietekmē pašvaldību budžets kaut vai neapliekamā minimuma pacelšana, kuru mēs visi vēlamies, bet skaidrs, ka tam ir ietekmes pašvaldību budžetiem. Nu, pašvaldības savienība nesen ir izteikusies, ka daudzās pašvaldībās ir budžetu krīze, ka valdības lēmumu rezultātā uzliek ne tikai funkcijas, bet arī atalgojuma virzienā tieši tas finanšu sloks ir pārāk liels, ka iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārpildi, ka šobrīd ir jūtama, ka tas to nekompensēs. Jūs piekrītat, jūs redzat budžeta krīzi daudzās pašvaldībās? Nu, mēs jau esam diezgan daudz runājuši par pašvaldību budžetiem. Šogad tiešām pašvaldībām bija ļoti sarežģīti izveidot budžetus. Bet uz nākamo gadu skatoties? Uz nākamo gadu ir grūti šobrīd atbildēt, kā tas veidosies, bet šobrīd ir tā, ka tas iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārpilde ir. Un, protams, tām pašvaldībām, kur visgrūtāk bija, tas tām palīdz, jo šī pārpilde ir mazliet vairāk kā 8%, un kopumā valstī tie ir 86 miljoniem eiro. Tas tomēr ir diezgan būtisks finansējums, kas pašvaldībām ienāk papildus. Bet visur jau nekāp tās algas vienādi, visur nekāp šie nodokļu ieņēmumi vienādi un pierobežā droši vien. Jā, protams, tas sadalās, līdz ar to tā situācija ir dažāda, un viennozīmīgi, kā jau es minēju, pašvaldību budžetiem jāpievērš īpašu uzmanību, kā jau jūs teicāt, nodokļu izmaiņu kontekstā, skatoties uz nākamo gadu un arī, protams, skatoties uz pašvaldību finanšu izlīdzināšanu. Nu, ja mēs runājam par pašvaldību finanšu izlīdzināšanu, par daudzām problēmām ir runāts, par negodīgumu Rīgas kontekstā, par problēmām pierobežā, un to bija plānots risināt mainot šo izlīdzināšanas sistēmu. Finanšu ministrija pat izstrādāja jaunu likumu projektu, un tagad tas netiek virzīts tālāk. Kāpēc? Tas ir tā kā finanšu ministrijas izstrādātais modelis, kur arī droši vien galvenokārt ir finanšu ministrijas atbildība. Manā ieskatā tur ir daudz ļoti labas lietas, bet ir arī tādas, par kurām ir jāpadomā. Tās varbūt tas pozitīvais viens no aspektiem, kas piemēram ir šajā modelī, viņš vairāk izlīdzina pašvaldības. Jo kā mēs redzējām pagājušajā gadā, vecajā finanšu izlīdzināšanas modelī pierīgs pašvaldības par 16% iegūba, bet to budžeta palielinājumu, bet Latgales pašvaldības par 1%. Jaunajā finanšu izlīdzināšanas modelī ir mazliet cita pieeja aprēķinam. Viens no aspektiem piemēram ir, ka tiek ievērtēts, kur skolnieks mācās. Līdz ar to šī izlīdzināšana ir tā kā tāda, viņi patiešām izlīdzina vairāk. Un tad ir jautājums, kāpēc ar to nevirzās uz priekšu? Tāpēc, kad šeit tas risks moments ir tas, ka ja vecajā finanšu izlīdzināšanā bija garantētais šie 75% iedzīvotāja ienākuma daļa, kur, protams, pašvaldības vēlas vairāk, un iet uz 80%, bet jebkurā gadījumā tā ir iezīmēta, tad jaunajā modelī mainot šī pieeju, šī iezīmētā daļa ir mazāka, un tā ir, tā garantētā daļa, kas tīri aprēķinā, ir mazāka, un tas, protams, rada pašvaldībām bažas par to, vai viņas varēs saņemt katru gadu vismaz šo 75%. Bet vai tas jums kā ministrei arī rada bažas? Protams. Un plus, protams, tas, ko vēlas visas pašvaldības un arī ko mēs atbalstam, bet nākamajā gadā mums ir jāskatās budžeta iespējām, ir tas, ka pašvaldības jau vēlas kopumā, lai valsts vairāk piedalās šajā finanšu izlīdzināšanas modelī. Bet mēs zinām, kāds ir nākamā gada budžets. Jā, tieši tāpēc arī zem tik liels jautājums zīmes ir šis finanšu izlīdzināšanas modelis. Ja būtu budžeta situācija labāka un valsts varētu vairāk piedalīties,
tad es domāju, arī varbūt mazāk pretestību būtu pret šo jauno modeli, kur ir daudz labas iestrādātas lietas. Bet tad šīs valdības laikā tas varētu vispār netikt pieņemts? Nu, man šobrīd ir grūti atbildēt, kā tas būs, jo tā galīgā vienošanās vēl nav panākta. Un vēl šobrīd ir tādas noteikti diskusijas gan par budžetu, gan par nodokļiem, gan par jauno finanšu izlīdzināšanas modeli. Un tuvojas pašvaldību vēlēšanas, kur noteikti partijām ir savi politiskie satraukumi, un pēc tam būs atkal nākamās saimes vēlēšanas, kur tie droši vien būs vēl lielāki, un tā šīs svarīgās izmaiņas tā arī netiek īstenot. Nu, ziniet, kā var, protams, skatīties arī tā, bet manā izskatā tomēr jāskatās ir pēc būtības un pēc konkrētā gada tām budžeta iespējām. Nu, tomēr visi gadi mums nav līdzīgi, un arī tomēr tas risinājums, nu, arī tie iebildumi, ko mēs dzirdam, nu, nav tā, ka viņi ir, nezinu, tiešā veidā saistīti ar pašvaldību vēlēšanām. Viņi ir tomēr arī uzdoti pēc būtības, līdz ar to arī ir jāvērtē pēc būtības šie piedāvājumi.